Rīgas maratons, vecākais Baltijā. Reiz tas bija populārs, tomēr laika gaitā savu popularitāti zaudēja, jo sabiedrības skriešanu uzskatīja par nepievilcīgu, garlaicīgu, novecojušu sportu profesionāļiem un dīvaņiem. Rīgas maratons kā profesionāļu pasākums bija jāmaina uz pasākumu visiem, līdzīgi kā Ņujorkā, Londonā, Parīzē, Berlīnē un citur. Kampaņas izaicinājums šoreiz bija mainīt sabiedrības attieksmi pret skriešanu un padarīt to par mūsdienīgu un populāru brīvā laika nodarbi. Tie, kuri gatavojās maratonam. Man tiešām ir liels gandarījums par Rīgas maratonu. Šogad jau 18. reizi notiks starptautiskais Rīgas maratons. Un, protams, arī par laikapstākļiem, kāda būs svētdien Rīgas maratonā laikā. Šogad Nordijā Rīgas maratons notiks 18. maijā. Tuvāko gadu laikā tas kļūst par nozīmīgu skriešanas pasākumu Baltijas un Ziemeļvalstu reģionā un pulcēs dalībnieku tūkstošus. Nordijā Rīgas maratons. Pirmais solis skriešanas kultūras attīstībā bija aicinājums kampaņā iesaistīt sabiedrībā populārus cilvēkus, kuri ar savu tēlu iedvesmotu sākt skriet. Par maratonu goda patronese kļuva Jeļena Prokopčuka. Pirmo reizi par skriešanu runāja ne tikai profesionāļi, bet arī mūziķi, juristi, biznesa cilvēki, aktieri un citas slavenības, kas palīdzēja radīt priekšstatu, ka skriešana ir pa spēkam ikvienam. Kampaņā iesaistījās vadošie Latvijas mēdīji LNT, Diena, Draugiem LV, 5 minūtes, TVNet un citi, kas iedvesmoja trenēties un izaicināja piedalīties Nordijā Rīgas maratonā. Visbeidzot, reklāmas kampaņa ar saukli "Izaicini sevi, izaicini citus" bija sastopama dažādos mēdījos – TV, radio, internetā, kā arī vides reklāmas veidā Rīgas ielās. Bez tam pirmo reizi Latvijas masu sporta pasākumu vēsturē maratona notikums tika translēts tiešajā ēterā LNT kanālā. Negaidīta popularitāte piedzīvoja portālā Draugiem LV radītā iespēja izaicināt savus draugus un paziņas uz skrējienu maratonā. Kampaņas rezultāti pārsteidza visus. Atsaucība izrādījās tik liela, ka reģistrēšanās uz maratonu tika slēgta pirms plānotā laika. Tas bija nozīmīgs pasākums, ņemot vērā, ka pirms dažiem gadiem skrēja tikai saujiņa entuziastu. Tagad skrējienā vienojās vairāk kā 5300 visa vecuma skrējēji no 35 valstīm. 2 gadu laikā dalībnieku skaits bija pieaudzis 10 reizes. Tās tik tiešām bija vairāk kā 5000 spožu uzvaru, un katram savējā.